Re, viss ēters ir te! Krievijas prezidents Vladimirs Putins pirms nepilnām divām stundām ap 4:50 pēc Latvijas laika pasludinājis specoperācijas sākumu pret neatkarīgo Ukrainu. Putins ir izteicis brīdinājumu pārējām valstīm, ka jebkāds mēģinājums iejaukties Krievijas rīcībā novedīšot pie citai sekām, kādas tās nekad nav redzējušas. Ukraina pat arī slēgusi gaisa telpu lidojumiem, un jau drīz mēs sazināsimies ar ārlietu ministru Edgaru Rinkeviču, kurš ir vizītē Kijevā, bet šobrīd arī sazināmies ar mūsu kolēģi Gintu Amoliņu, kurš atrodas Ukrainā un arī jau pirmo nedēļu. Gint, labrīt! Labrīt, Gint! Zinām, ka tu esi Kramatorskā un sociālajos tīklos lasām, ka Kramatorskā esot nogranduši sprādzieni. Jā, pirms apmēram pusotras stundas nogranduši pāris sprādzieni, iespējams, lidostā. Pirms pāris, tikādām 5 minūtēm, bija vēl daži. Man operators teica, ka esot pāris raķetes, iespējams, aizlidojušas arī pāri. Pat labam, šeit lejā ir benzīna tanks. Ja jūs redzat, sāk veidoties rindas. Pirms 10 minūtēm bija uz pusi īsāka, tagad jau paliek garākas. Runājām ar dažiem cilvēkiem. Teica, ka ir pamodušies, sakrabājuši čemodānus. Un nu, tajā brīdī viņi vēl tā kā vairāk pasēdēt uz čemodāniem un saprast, kas notiek. Citiem atkal panikas īpaši nebija, tā viņi teica, ka, nu, ka trakāk par 14. Gadu jau nebūs. Pienāk ziņas, ka arī esot Kijevā, notiek kaut kādi raķešu triecieni arī ap Harkovu. Situācija, protams, ir diezgan haotiska, tiek ziņots, ka iespējams ir, ka esot slēgta gaisa telpa. Līdz ar to jā, situācija ir satraucoša, protams, un cilvēki sāk pildīt degvielas, veidojas rindas un ir gatavi acīm redzot evakuēties no šienas ļaudas studija. Jā, šonakt. Bet sakari, kā redzat, ir joprojām ļoti labi. Tādā ziņā traucējumi nav. Traucējumi nav, tā ir laba ziņa tajā ziņā, ka mēs ar tevi noteikti arī sazināsimies vēl šī rīta gaitā. Šonakt Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis arī nācis ar īpašu uzrunu Krievijas iedzīvotājiem, aicinot tos novērst karu, bet nu, šobrīd izskatās pēc visiem šīs nakts notikumiem, ka notikumi ir vēl daudz spriedzi ir pavairojusies tik lielā mērā, ka nu jau tiešām jautājums karš vai kas? Iebrukums ir noticis, acīm redzot, protams, tā ir agresīva, militāra agresīva rīcība, cik saprotu. Krievijas vēstnieks apvienotajās nācijās esot pat izteicies, ka tas nav karš, bet specoperācija Donbasā, kad zinām, Krievija ir runājusi jau kādu laiku, pamazām īpaši pēdējās dienās uzstāja apgalvo, ka šeit notiek kaut kāds genocīds pret krievvalodīgiem iedzīvotājiem, ko ANO ģenerālsekretārs pats vakar paziņoja, ka nekāda genocīda nav, taču tā ir lieta, ar ko Krievija vismaz daļēji pamato šo te rīcību. Un, protams, arī Vladimirs Putins iepriekš vakara vēzus, kur izteicās, ka pēc separātistu pašpasludināto republiku atzīšanas Kremlis uzskata, ka faktiski, ka šīs teritorijas ir nevis faktiskajās robežās, bet visā Doņeckas un Luhanskas apgabala robežās, kas, protams, ir plašāks un iekļauj arī šeit Kramatorsku un diezgan plašas teritorijas. Līdz ar to izpējamasies operācija šo teritoriju kontrolas pieņemšanai. Vai jums ir kaut kāda sakara bijuši arī ar Latvijas konsulātu, kur, kā mēs zinām, tāda vēstniecība arī tiek no Kijevas evakuēta, arī attiecībā uz jūsu pašu nu, kaut kādu drošības trajektoriju, kā jūs pārvietosieties, kur jūs plānojat paši atrasties šajā situācijā, kas tiešām ir piedzīvojusi līdz šim vēl nepieredzētu spriedzi saspīlējumu? Pirmkārt, šeit Kramatorskā vietējiem iedzīvotājiem šī noteikti nav nepieredzēta spriedzi un situācija. Šeit cilvēki ir, protams, satraukti, bet nu, viņi norāda, ka pirms 8 gadiem bija daudz trakāks piedzīvots. Kā es redzēju vietējos Telegram čatos, protams, ceru, ka nekas nenotiks, bet tur bija tāds teikums, ka trakākā 14. Gadā jau nebūs. Attiecībā uz mums pašiem, mums ir nepieciešamības gadījumā evakuācijas plāni, ja mēs skatīsimies pēc situācijas.
No tā, ko tu esi runājis arī ar vietējiem iedzīvotājiem, kādu rīcību tiek sagaidīta no viņu pašu valsts un kādu rīcību tiek sagaidīta no starptautiskās sabiedrības? No starptautiskās sabiedrības, protams, tā pati rīcība, kāda ir bijusi līdz šim, ne mazāk spiediens, politisks un diplomātisks spiediens pret Krieviju. Acīm redzot, līdz šim tas nav darbojies, kā redzam, sprādzieni notiek, ir situācija ir ļoti strauji sāsinājusies pēdējās dienās. Es pieņemu, ka Ukraina vienmēr aicinājusi Rietumvalsts iestāties arī stingrāk, varbūt ne tikai politiskā un ekonomiskā ziņā, bet arī militārā, taču Ukraiņi, protams, ir arī atzinuši, ka viņi nesagaida, ka kā, piemēram, NATO kaut kā iesaistīties vai citas valsts, ka viņi ir paši par sevi. Un, protams, kas attiecas uz pašu Ukrainas iedzīvotāju attieksmi pret valdību, protams, viņi sagaida, ka armija, ka bruņoties spēki stāsies pretim šai te agresijai. Un tādā ziņā, protams, ir vienmēr bijusi Ukraiņa noskaņojums, ka šī armija, protams, ir daudz, daudz sagatavotāka nekā bija pirms astoņiem gadiem. Tajā pašā laikā, kā redzam, vismaz pat laban nepienāk ziņu par, vismaz es neesmu redzējis, ka būtu kāds sauzemes kaut kādas operācijas vai kuftības, taču tās ir šķiet kaut kādi raķešu triecieni uzlidojumi. Jā, nu runājot par raķešu triecieniem, tad televīzijas kanāls Dožd publicējis arī paziņojumu, ka Ukrainas ārlietu ministrijas padomnieks ir arī paziņojis, ka raķešu triecieni ir notikuši pa lidlaukiem, pa arī vairākām armijas noliktavām Kijevā, Harkovā. Vismaz tādas ziņas tiek publicētas atsaucoties uz aģentūru, tas, kas ir Krievijas aģentūra, Jā. Un tāpat arī tiekot apšaudīta robeža. Jā, mēs arī bijām aizbraukuši līdz Harkovas, atvainojiet, nevis Harkovas, bet Kramatorskas lidostai tepat. Taču tur nekādas īpašas kustības nemanījām. Taču iespējams, ka visticamākā, protams, pēc loģikas, kā to arī teici, ka tiek doti triecieni pa šādiem strateģiskiem, tieši militāriem strateģiskiem objektiem, kā lidlauki un noliktavas, taču noteikti ir izvairīšanās, es tā pieņemtu, dot triecienus pa civiliedzīvotāju objektiem. Jā, un kā mēs šobrīd arī redzam, tā aiz muguras rinda pie benzīna uzpildes stacijas ar vien palielinās. Cilvēki tiešām arī steidz uzpildīt savas automašīnas, cik tas vien ir iespējams. Šie tikko arī bija dzirdams vēl viens dunoņa kaut kur tālumā. Tā kā, pamazām ik pa laikam ir pamalēs dzirdams kādas dunoņas, tā kā šeit triecieni šeit joprojām turpinās. Nu, ko te, paldies tev par operatīvo skatu, par informāciju, kas ir tavā rīcībā. Paldies, ka radi iespēju sazināties. Centīsimies arī turēt ar tevi sakarus. Esiet droši, noteikti Raigaru, un paliekam sakariem. Gins Amoliņš no Kramatorskas, Ukraina.